Esiet sveicināti piekdienā, rīt jau Līgo svētku un šis raidījums lielā mērā parunā par tiem. Dabas aizsardzības pārvaldes eksperti arī šogad turpina apsakot Latvijas teritoriju, lai apzinātu un uzskaidītu Eiropas Savienības nozīmes aizsargājumos biotopus. Arī šajā sezonā eksperti dabas vērtības meklēs purvos, mežaudzēs, upēs, ezeros, kā arī bioloģiski vērtīgajos zālājos. Jau pērn atklājās, ka Latvijā šo zālāju kļūst krietni mazāk, un lai nākotnē jauņu vainagā netrūkt reidaviņu zāļu, ir jāmeklē risinājumi, kā tos saglabāt. Aprilī 50 000 Latvijas iedzīvotāji saņēma vēstuli no dabas aizsardzības pārvaldes, ka šajā gadā eksperti apmeklēs viņu īpašumu, lai apzinātu šeit iespējamās dabas vērtības. Pateicoties laikapstākļiem, šogad jau aprīļa mēnesī darbs dabā varēja sākties. Arī šajā sezonā eksperti apsekos visas biotopu grupas, taču šobrīd valdošais sausums ļauj lielāku uzmanību pievērst mitrākām vietām. Ar ūdens biotopiem šogad ir interesanti, jo ir sausums. Līdz ar to eksperti tiks drusciņi tālāk, nekas nebūs noslīdis, varēs paskatīties vēl sīkāk un smalkāk dažas, teiksim, tā kā līcīšus, ieloces vai lāmiņas. Tā kā arī lagūnas papētīsim, šogad ūdeņu flora un fauna tiks tā vairāk paskatīta. Līdzīgi kā pērn arī šogad iedzīvotāji lielākoties ir ļoti atsaucīgi un pretīm nākoši. Īpašnieki labprāt informē ekspertus par dabas vērtībām, kas sastopamas uz viņiem piederošas zemes. Ir arī īpašnieki, kur piezvano un pasaka kaut kādas vērtības, kas viņam ir un ko viņš nav nekur stāstījis. Cilvēki ir atsaucīgi, pretīm nākoši. Ir arī dažādi citi atsūta un pasaka, kad manu sētu apsargā suns un nelaidīšos iekšā. Ekspertiem šogad jau izdevies atrast pāris vērtīgus atradumus, augus, par kuru atrašanās vietu Latvijā nav bijusi informācija pat vairākus gadu desmitus. Viena bija sūnasuga, kas nebija konstatēta Latvijā kopš 13. Gada, un viena jauna kosas audze, lielās kosas atradne. Tātad šī kosa ir interesanta ar to, ka viņa var izaugt cilvēka augumā līdz 2 metriem, Tas ir vizuāli ļoti pievilcīgi un interesanti varbūt cilvēkam iet pa košu mežu. Viens no šī sezonas mērķiem ir turpināt apzināt bioloģiski vērtīgos zālājus, jo pērn atklājās, ka intensīvā lauksaimniecība ir krietni pabojājusi zālāju kvalitāti. Mūsdienās lauksaimnieku mērķis ir iegūt pēc iespējas lielāku biomasu, taču bioloģiskie zālāji vēlas, lai tie tiek lēnām noganīti vai pāris reizes gadā nopļauti. Šādos te intensīvos laukos no biodaudzveidības tur nekā nebūs, tur nav dabiskajām sugām vietas, jo dabiskajā zālājā sugu ir daudz, visa dzīve notiek velēnā, visa šī te, un tas, ko mēs redzam virszemē, ja tā ir varbūt 1/3 no tā, kas būtu šis te process, kas notiek viss velēnā. Tāpēc mēs gribētu strādāt, lai šie zālāji būtu, lai pirms svētkiem un pirms jāņēm mums būtu iespēja ievēlties kaut kādā zālē, pagulēt, paklausīties kukainīšos un vienkārši dzīvoties, teiksim, tādā harmonijā vai nedaudz relaksēties no pilsētas trokšņiem. Jāpiemin, ka bioloģiski vērtīgo zālāju īpašniekiem ir iespēja pieteikties lauku atbalsta dienestā, lai saņemtu maksājumus šo zālāju uzturēšanai. Risinājumi, kā tos labāk apsaimniekot, ir dažādi. Zālājus nopļaujot un biomasu novācot, tos var arī noganīt. Mēs šobrīd esam nodalījuši 58 dabisko zālāju indikatorsugas, jo viņas nebūs, mums nevajag cerēt vienā biotopā ieraudzīt viņas visas. Katrai viņai tomēr ir savi ekoloģiski apstākļi, savas prasības. Bet būtu acīm redzot, mums pienācis laiks jau domāt par to, ka šis saraksts ir jāpapildina, jo šīs te arī indikatorsugas viņas mēs gribētu ieraudzīt, un bieži vien viņu nav. Tātad viņas ar vien retāk sastopamas. Viņas nav retas, viņas nav aizsargājumas, viņas ir Latvijas florā tipiskas, bet viņas mēs dabiskajos zālājos ieraugam ar vien retāk. Kā uzsver eksperti, bioloģiski vērtīgos zālājus ir būtiski saglabāt, jo tā ir mājvieta tādiem sauvaļas apateksinātājiem, kā zemesbites, kamenes un dažādi taureņi. Tāpat šeit glabājas ļoti vērtīgs ģenētiskais materiāls, kur iespējams zinātnieki atklās tikai pēc daudziem gadiem. Iespējams, ka ļoti daudz augi satur kaut kādas vielas vai kaut kādu materiālu, kas mums dos lielāku izturību vai cīnīties ar onkoloģiskām saslimšanām, jebko. Mēs vienkārši to nedrīkstam pazaudēt šo mūsu nākotnes potenciālu, no kura varētu paņemt cilvēks sev nepieciešamās enerģijas vielas un arī veselībai kaut kādu medikamentu izstrāžu vielas.
Mūsdienās bioloģiski vērtīgos zālājus daudz viet apdraud arī dažādas svešzemju intensīvās augu sugas, piemēram latvāņi, daudzlapu lupīna, Kanādas zeltslotiņa. Visa laba jāņu zāle, kas zied jāņu vakarā. Vasaras salgriež pat tiešām ir laiks, kad daba ir pilnbriedā, un laukos un pļavos manāma varen liela ziedu bagātība. Ticēm vēst, ka jāņos plūgtām zālītēm piemīt dziedinošs pat maģisks spēks. Tas spēj vairot skaistumu, labsajūtu, veselību un jā, atvaira arī ļauno. Par to pārliecinājusies arī Lizumiete Inese Dambe, kura šobrīd vāc un kaltē ārstniecības augu stējā. Lizumiete Inese Dambe ir skolotāja, bet brīvajā laikā audzē zāļu tējas un dodas tās ievākt arī piemājas pļavās un mežos. Vērtīgos augus saimniecībās jau pavasarī, kad zaļo priežu pumpuru un tīrumos sāk ziedēt mālēpes. Bet šis laiks esot visdarbīgākais, jo saugriežos vāktiem augiem piemītot īpaši dziedinošs spēks. Ārstniecības tēja gatavošana Inese sauc par vaļasprieku, kam pievērsusies gluži nejauši. Pirms 4 gadiem dārzā iestādījusi dažas piparmētras, kas savairojušās tik ļoti, bijis jādomā, ko ar tām iesākt. Šobrīd viņas dārzā rindojas dažādi augi – raudene, mārsils, rudzapuķis, arī izops, kas kā garš augs pazīstams jau izsenis. Šeit, kā es saku, vienmēr kumelīte ieņem vietu tur, kur viņa grib. Es gribētu, ka kumelīte aug šeit. Nē, viņa šeit negrib, viņa grib iesēties visur pa vidu, ne tikai tur, kur es gribu. Bet nu, es ceru, ka uznāks lietas un sadīgs un būs. Izops ir arī garšviela, viņu var lietot, bet vispār viņš ir tas, kas attīra gan organismu, gan telpu attīra. Un tāpēc uz jāņiem. Man vēl gan neziedēs, bet viņu var vienmēr iekārt mājās, piemēram, ejot pie durvīm iekšā, un viņš noņem nu, tādas negatīvās enerģijas nost. Un cilvēki arī tad, kad tējai lieto, saka, kad ir organisma attīrošais efekts ļoti labs. Tas ir augs, kas minēts arī Bībelē, ja? Jā. Tas ir arī augs, un šeit viņš sāks tūlīt ziedēt, bet nu, drusciņ ir jāpagaida, kamēr viņš ziedēs. Viņš jau izsenis ir zināms kā tāds organisma attīrošais augs un arī aizsardzībai. Tāpat kā mēs sakam, pīlādzes vienmēr jāņos ir jāiekar gan pie klēts, gan pie kūts, gan pie mājas visur, kur. Īstenībā vispār vajadzētu mums visas zāles ievākt tējas līdz jāņiem, jo tad viņa ir uzņēmusi enerģiju, jā, un tējas tajā laikā ir viss koncentrētākās, jā, jo tad, kad pēc jāņiem, jā, jau visas šīs vielas, kas ir tējās, jau sāk pazust un vairs nav tas efekts. Nu, savādāk ir ar tām tējām, ko mēs audzējam. Jā, ir tādas tējas, ko mēs vācam laukos, jā, kā piemēram ugunspuķi, āboliņu, sarkano, nātri, kosu audzē, ņemam šeit pat pļavā. Visu šajā pļavā var visu atrast. Latvijas pļavas Inese sauc par dabas aptieku, jo tās ir bagātas ar cilvēku organismam vērtīgiem augiem. Dažs nomierina, cits dod mundrumu, bet vēl kāds stiprien imunitāti. Īsti jau nu nav pats labākais, bet nu āboliņu, jā, sarkanu āboliņu. Mēs vācam galviņas tikai un kaltējam. Šī pļava, jā, no šī daļa ir sēta, tagad tā ir ļoti sena, jau varētu mēs pat teikt, ka viņa ir izveidojusies kā dabiskā pļava. Ar visiem dabiskās pļavas augiem, jā, šeit ir vairāk āboliņš vēl, par cik viņa bija kultivētā teritorija. Mēs rekur kosas varam paņemt. Šeit, piemēram, kosas. Kosa arī ir organisma attīrošā. Viņa liecina par to, ka augsne ir skāba šajā vietā un augsne būtu jākaļķo. Nu, tāpat arī dārzā, ja kosa, tad vienmēr saka, ka tas ir indikators, kas parāda, kas augsne ir skāba. Balto āboliņu, tāpat sarkano āboliņu pretiekaisuma.
Jā, kad klepus ir, tad var lietot tēju. Man patīk jauktās tējas ļoti. Jā, no tām jauktajām tējām vienīgi tas, ka atrast tādu labo nosaukumu, ir ļoti grūti. Jā, tad vienas ir man nomierinošās tējas, ko es esmu nosaukusi par miera vēja tējām. Jā, tā kā... tad vēl ir apčītēja, kur es droši vien liktu šo āboliņu klāt. Tā, nu šeit ir arī asinszāle, bet viņa vēl nezied, bet es nelasu šo asinszāli pļavas, bet man ir kultivētā divšķautņa asinszāle, kuru patiešām pārlaužot, tad, kad viņa zied, paliek sarkans. Un tad zinu, ka tā ir īstā asinszāle. Dažus augus esam redzējuši tātad gan kultivētos, gan arī, kas pļavās aug. Nu, tagad paskatīsimies, kā viņus sagatavo tirzniecībai. Žāvēti tiek šeit, augi, kuri maina krāsu, arī tur tiek žāvēti. Pašlaik ir kumelītes, izžūšas kumelītes. Mēs varam izvilkt un paskatīties, kā tas izskatās uz sieta. Nu, nevairāk tās 60 grādos tiek kumelītes izkalt. Pārējās netiek elektriski žāvētas, tiek dabīgi žāvētas vēdināmās telpās. Līdz tek sērsniecības augu vākšanai Inesē ir vēl kāda aizraušanās. Viņa audzē rabarberus un ķirbjus un no tiem gatavo sukādus un čīpsus. Kamēr ķirbju vēl tikai knapi sazaļojuši, pirmā rabarbera raža jau pārtapus novadniekiem un turistiem iecienītā gardumā. Tad, kad pavērojāt rabarberu laukus, kuri jau ir novākti, šī ir jaunie šā gada rabarberu raža, kas ir arī tātad sagatavoti, izsaldēti un ielikt cukurā. Un tapušas ir rabarberu sukādes. Ķirbji šogad vēl ir tīrumā, bet šie ir pagājušā gada ķirbji, kuri ir sagatavoti kā ķirbju čipši. Pats ražošanas process ir darbietilpīgs, jo ķirbis ir pirmām kārtām jau jānogatavina, vismaz divas nedēļas ir jānostāv pēc noņemšanas ārā, un tad mēs varam sākt pārstrādāt. Ir jānomizo, jāsarīvē, lai viņš būtu tāds smalks, tad tālāk viņš ir jāsasaldē, lai viņam šūnas atvērtos, un tad, kad viņš tiek atlaidināts, viņam tiek pielikt cukurs, citronskābe tiek pielikta klāt, viņš 12 stundas noturēts tiek un tālāk tiek likt žāvē. Ideja jauniem produktiem saimniecē netrūkst, un ikgadu Ines iepazīst arī pa kādai jaunai ārstniecības augu šķirnei, taču atzīst, cilvēki joprojām vairāk uzticas jau pārbaudītām vērtībām un tur godā augus, kas atrodam pie mums Latvijas pļavās. Rīt Līgo svētkos jau neiztikt arī bez alus. Šodien ražotāji to piedāvā daudz un dažādu veidu, un ir saimnieki, kas alu gatavo arī paši. Bet kā tad kādreiz gatavoja alu to laiku, kad vēl nebija pieejams daudz kas no tā, kas šodien ir Aldora rīcībā, un kad, piemēram, metāla traukveika atli bija tāla nākotne? Un kā tad garšoja senais alus? To uzzināt varēja Valmiera mužā projekta Livonijas kulinārais ceļš meistarklasēs, un to lūkot devās arī mani kolēģi. Mēs taisīsim alu. Uz kuja? Tas ir kadiķi uz gari, bet nu viss tas process ir vajadzīgs, lai visas lietas, kas ir graudos, izšķīdinātu un iznāk tāds salts dzēriens. Aizputs biedrības serda vadītājs Uģis Pucens pētīs, kā tad alu darīja mūsu seņš, un ne tikai pētīs, bet pats arī to gatavo, lai saglabātu šīs tradīcijas. Šitas konkrētais ir aprakstīts ir 16. Gadsimtā pirmo reizi Livonijā, ka tādā veidā gatavo. Bet nu vēsturiski tas ļoti sens, tas jau ir, nu, tur līdzīgā veidā jau es pieļauju Babilonā gatavoju alu. Nosacīt to, nu, viņš saucās akmens alus. Vācieši viņu kādreiz sauc Steinbier. Livonieši gatavoja alu karsējot ar karstiem akmeņiem.
Nu, vispār visā pasaulē tas ir senākais veids, kā uzsildīt ūdeni. Tajos senajos laikos bija pirmkārt cilvēkiem nebija metāla trauku, kur vārīt ūdeni. Bet pirms turpināt sarunu par senu alu, nedaudz par projektu, kas tad arī iepazīstina ar senajām Livonijas garšām. Un izrādās, ka tās var izbaudīt jebkurš, kuram ir interese apceļot Latviju vai Igauniju. Tas ir pārrobežu projekts, savieno Igauniju Latviju. Un doma ir tātad izveidot tādu lielu gardēžu ceļu no Igaunijas līdz pat Kurzemes piekrastei. Un cilvēkiem ir iespēja doties pa šo te kulināro ceļu, piestāt gardēžu pieturvietās, kas ir krodziņi, viesu nami, viesu mājas, restorāni, tā skaitā arī mājaržotāju saimniecības. Bet tikmēr jau lielajā koka kublā ūdens no sakarsētajiem akmeņiem ir uzvārījies. Un alas meistars tajā liek dažādas zālītes. Un izrādās, to ir bijis pavisam daudz un dažādu veidu. Un tajos senajos laikos nebija lielu apiņu stādījumu. Baltijā tie apiņi varbūt vēl vairāk vai mazāk auga vairāk, bet teiksim, tas tur, kur mēs tagad saprotam, kur tagad apiņu dzimteni, Čehija, Vācija, tur tikai retajā klosterī īstenībā bija kāds apiņu augsts, kā liels kurios. Un visā Eiropā, arī Ziemeļa Eiropā tajā laikā, kad nebija apiņu, izmantoja faktiski visu, ko mēs liekam tējās mūsdienās. Ļoti populārs ir pelašķis, jā, viņš ir ļoti rūgts un viņš arī ir antibakteriāls, viņš novērst valsts skāpšanas procesu, teiksim, kalmju saknes tika izmantots, mans pats vectēvs, teiksim, ja nebija apiņa un vajadzēja to alu, ja, tad blaks bija dīķis, aizgājis ar kalmju saknes. Vairāk, varbūt ne tik ļoti Latvijai, bet ziemeļiem vairāk ir priežu pumpuri pavasaros, tik lasīt, tie tik likt, viņi ļoti garšīgi to sveķājina. Tas ir tikai neliels uzskaitījums no zālītēm, kas tika kādreiz pievienot salumu. Uģis Pucens stāst, ka to ir bijis pat ap 200. Arī iedarbība ir citādāka drusku, jo apiņi, kā mēs zinām, ir nomierinoši ļoti tēja, bet šīs te kombinācijas auga, viņas bieži darbojas otrādāk, viņas bija, nu, deva tādu papildus enerģijas tādu avotu, un cilvēki bija dzīvespriecīgi, bieži jau traki, tāpēc arī muižās bieži to apkarojušot zāļu alu, tāpēc, ka zemnieki palika trokšņainis, un brīžiem arī nedodies sakāvās, tam līdzīgi. Šī tādu pudelē noteikti nenopirksi. Bet tā garša viņam, nu, viņš ir pietiekoši blīvs, viņš nav rūgts apiņu, praktiski nejūt. Un man liekas, ka no vakars šādu dzerot daudz diezgan ātri varētu beigties, un nākamajā rītā viņi varbūt, ka varētu just. Tā zālītes jūt, jo saimnieks rādīt. Tas, ko es gribēju teikt, jā. Zālītes jūt. Pateicoties tam, ka mums ir bijuši padomu laiku un deficīts, un nebija alas dabūnams, mums ir saglabājusies ļoti sena un unikāla priekš visa Eiropas alas gatavošanas tradīcija, jo šajā senajā veidā, nu, bieži gatavo laukos vēl tagad, nu, šur tur Latgalēs un Kurzemē gatavo. Livonijas garšu meistarklasēs varēja uzzināt arī, kā izcept zivi uz sakarsētiem akmeņiem zemes bedrē, kā siet sieru, gatavot sviestu un arī kā nelielā pašdarinātā māla krāsniņā cept maizi. Bet ko atklās nākamās paaudzes, ja pētīs mūsu šodienas Līgo svētku ēdienkarti? Iespējams, ka goda vieta būs šašlikam. Jāņos un Līgās arī es pat ēdu šašliku, bet es svinu salgriežus. Un salgriežos es šašliku necepšu. Salgriežos es lieku sviestu, kaņepu sviestu. Es taisu Jāņu sieru pati un ko mēs vēl? Mēs ļoti nepārēdamies īstenībā Jāņos. Tāpēc, šie nav tie izēšanās svēki, tomēr latvietim? Nē, nav, jo šie ir ļoti aktīvi svēki. Tu visu laiku esi dabā, tu visu laiku kusties, tu ej pirtī, tu dejo, tu vārties, tu ej... Tev nav laika ēst, nav tā, ka tu sēdi un ēd pie galdiem. Nē, šitie nav tie svēki. Galvenais ir sievs. Un ja vēl ir pīrāgi, jau vairs neko nevajag. Latviešu tradicionālais šašliks? Nē, ne jau Līgo svētkos. Nu, es vismaz nesatieku šašliku Līgo svētkos. Bet, nu, ja tu pie kāda aizbrauc un ir šašliks, kāpēc, lai neuzēstu arī šašliku? Galvenais, lai tas šašliks nepārņem visu, lai paliek laika dziedāt, dancot, laikt pār ugunskuru un visu darīt. Tātad, kā atzīst zinošas saimnieces, Līgo svētkos galvenais ir būt kustībā un baudīt salgriežu laiku vasaru. Pot.
Došaties Jāņa bērni sagaidiet Jāņa dienu. Jāņa dienas spodri nāca Jāņa gunī smirdzēdam. Lai jums lustīgi Jāņa un tiksimies pirmdien! Jūnijā aicinām visus uz Valku, uz Latvijas un Igaunijas lielāko līgošanu. Līgojam Valkā! Nilsson, kafija jebkurā laikā. Pensionāru dienas centrā Atvasara pirmdien 25. Jūnijā 2011. Diabēta biedrības valdes sēde. Naktī debesīs mākoņi būs maz un nokrišņi nav gaidāmi. Gaisa temperatūra no plus 9 līdz plus 12 grādiem. Dienā saule misies ar mākoņiem, kas vietām atnesīs īslaicīgu lietu. Iespējams arī pērkona negaiss. Gaisa temperatūra no plus 16 līdz plus 18 grādiem. Pūtīs dienvidu dienvidrietumu vējš ar ātrumu 2 līdz 4 m sekundē.